Sveiki, dārgie skatītāji! Mēs šodien spēlēsim. Grāmatā bija. A, kur tu esi? Es esmu jau ļoti tālu. Es tevi gaidu. Pie lavas parkūra. Bāc, kā es pasteicos. Tu tālāk neej. Labi. Mēs šodien spēlējam. Bāc. Mani inficēja. Mani inficēja ar zaļo līpekli. Tava mamma atnāca. Jā. Labi, uz redzēšanos. Atā. Kāpēc? Var? Nu, okei. Bāc mani inficēja. Nu, bāc, nu, ir labāk atpakaļ. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka citādi mēs nevaram. Gaidām. Ne jau tā es to domāju. Čau. Labdien. Man pavēlē. Es tevi gaidu. Kādā man mācīt atpakaļ uzvilkt, vai ne? Nevajag. Nu, pagaidu, ka mēs tevi ielādās. Vai pastāties uz to puspēc? Labi, es tevi gaidu. Nu, labi. Es pamēģināšu. Pats. Ora, tu esi pat. Kur? Esmu apakšā. What? Tu esi augšā. Ā, nu jā. Es tevi... Paga. Es tevi neredzu. Paga. Ā, jā. Ūdeni, tagad es tevi. Ā, jā, es tevi redzu. Es tevi gaidu, Nik. Jā, es aizbīts. Ļoti daudz šķiet pārstu. Bāc, netiek atpakaļ. What? Nā, tā to. Nā, tā Kur tu esi? Šuši. Es esmu lejā. Tu esi jau nākā. Nā, čurpu. Bāc, netiek. Pagad, litīkšu. Nē, netieku. Kur tu esi? Esmu. Ā. Pag, tu jau pagaidi man garām, vai? Nē. Es jau pie tā Kur tu esi pat? Ar tu esi? Ejam. Kas? Ātrikā. Jā. Pirms pēdējā. Tāpēc, ka tu jau ātrāk sāki. Ko es nomiru? Kā? Ā, tu nomiru. Nu, es vienkārši daudzies jums pie to otru sieniņu. Pagaidi mani. Kur tu esi? Es jau veju parkūru. Es tevi gaidu. Es nezinu, kā es pagaidīšu, kad iziesim parkūru. Čau. Ai. Pagaidi. Es izgaidu labāk. Es arī. Bāc. Bāc. Es tikai sāku. Tu man nolagoji tagad. Kā nolagoji? Es leģēju. Es tevi gaidu. Zabilkāt.